iepazīsimies. Tā ir Olīvija. Vēl neienākusi pasaulē, viņa jau ir veikusi apbrīna svērtu ceļojumu. Šis ir brīdis, kad iesākas dzīvība, ir radies jauns cilvēks. Jau apaugļošanās brīdī ir noteikts viņas dzimums, etniskā piederība, acu un matu krāsa, kā arī neskaitāmas citas īpašības. Olīvija sāk implantēties dzemdē apmēram nedēļu pēc apaugļošanās. Viņas šūnas attīstās kā vienots veselums, ko sauc par embriju. Jau 22 dienas pēc apaugļošanās var uztvert Olīvijas sirdspūkstus. Viņas roku un kāju aizmetņi parādās pēc 4 nedēļām. Pēc 5 līdz 6 nedēļām Olīvija sāk kustēties, veicot spontānas un refleksīvas kustības. 6. nedēļā pēc apaugļošanās var tikt reģistrēta viņas smadzeņu aktivitāte, sāk veidoties kauli. Pēc 7,5 nedēļām Olīvija var salikt kopā rociņas. Attīstās atsevišķi roku un kāju pirksti. Viņa var sākt žagoties. 9. nedēļas sākumā Olīvija būs izaugusi no 1 līdz gandrīz veselam miljardam šūnu. Tagad viņu var dēvēt par augli. Viņa sāk sūkāt pirkstiņus, norīt augļūdeni, pieskarties savai sejai, kā arī satvert citas ķermeņa daļas un izstiepties. Sākot ar 11. nedēļu, Olīvija mātes dzemdē sāk spēlēties, kustināt savu ķermeni un izpētīt apkārtni. Līdz 12. nedēļai ir nobrieduši viņas garšas receptori. Tie ir izkliedēti visā mutes dobuma gļotādā. Māte Olīvijas kustības pirmo reizi sajutīs ap 14. un 18. nedēļu. Sākot ar 18. nedēļu, ultrasonogrāfijā var novērot Olīvijas balsenes kustības, it kā viņa izdotu skaņas. Aptuveni pēc 20. nedēļas dzimušie bērni var izdzīvot arī ārpus mātes dzemdes, ja saņem nopietnu medicīnisko aprūpi. 27. nedēļā Olīvijas acis sāk reaģēt uz gaismu. Viņa atpazīst savu vecāku balsis un pat šūpuļdziesmas un stāstus. Šo 9 mēnešu laikā Olīvija ir veikusi apbrīna svērtu ceļojumu. Pavisam drīz viņa mātei liks manīt, ka ir pienācis laiks dzemdēt un sāks iepazīt pasauli.